Re, viss ēters ir te! No epidemioloģiskā viedokļa ierobežojuma mīkstināšana būtu pareizi tad, kad Covid saslimstība vairs nepieaugtu. Latvijā šādas situācijas pat laban nav. Tā šorīt raidījumā Rīta panorāma, sacīja epidemiologs Jurijs Perevoščikovs. No epidemioloģiskā viedokļa ierobežojuma mīkstināšanā būtu pareizi tad, kad mēs redzētu, ka saslimstība kopumā vairs nepieaug, jo faktiski ir ļoti, ļoti liels cilvēku skaits, kuri nevar tagad pildīt ne darba pienākumus, ne mācīties, tāpēc, ka ir slimi. Tātad nevajadzētu būt pieaugumam šai slimībai, tas ir pirmais nosacījums, bet otrais ir svarīgs nosacījums, kurš nedod mums pagaidām no epidemioloģiskā viedokļa tomēr pieļaut šādu tuvākajās nedēļas pasākumu mīkstināšanu, ka joprojām liels senioru skaits un cilvēku ar hroniskām slimībām skaits, kuri vēl nav vakcinēti, viņam nav imunitātes.